Informatīvajā ziņojumā par slimnīcu tīkla attīstību ir iekļauta informācija par Veselības ministrijas plānotajiem pasākumiem stacionāro veselības aprūpes pakalpojumu pilnveidē, aktualizētas arī prasības slimnīcu darbības profiliem un to līmeņiem, iezīmēti reģionālo slimnīcu sadarbības tīkli un noteikts to darbības princips. Tikmēr Latvijas slimnīcu biedrībā uzsver, ka pat labam situācija slimnīcās salīdzinot ar citiem gadiem nav uzlabojusies, norādot, ka ir nozares, kas cieši vairāk, piemēram, tās slimnīcas, kas nodrošina dzemdību palīdzību. Slimnīcu biedrībai ir arī iebildumi pret jau minēto ministrijas informatīvo ziņojumu par slimnīcu tīkla attīstību. Un par dažādiem nozares aktualitātēm uz interviju esam aicinājuši veselības ministru Hosamu Abumerī. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Uzreiz jau arī sāksim par pieminēto tēmu, proti par to, kā jūs reaģējat uz to, ko saka slimnīcas, ka pat laban situācija salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem nav uzlabojusies, kaut tās cerības dzirdot, ka būs vairāk naudas, protams, bija lielas. Ne, nu, vairāk naudu būs, tāpēc mēs gribam ātri ar to zinām iet uz priekšu, tāpēc tur ir paredzēt 25 miljonu slimnīcas. Ja, tad naudu aiziet slimnīcas, lai stiprinātu uzņemšanas, neatliekamā palīdzības un arī, lai stiprinātu digitālu sistēmu izveidi. Ja. Jo mēs gribam iet paralēli ar digitalizācijas plānu apstiprināšanā arī drīz šo mēnesi vai nākamā mēnesi. Un mums nepieciešam, lai slimnīcas būtu gatavi, lai pēc tam var pakāpeniski pieslēgt kopējas sistēma, ko mēs gribam izveidot. Ja. Tāpēc sadarbība ar visiem kolēgiem un partneriem ir ļoti laba no manas puses kā ministru, bet noteikti ir kaut kādas vecas tradīcijas, komiskais tradīcijas, kā daži partneri uzskatā, ka ir kaut kādu šantāžu, bet šantāžu nav šeit jautājumu ir par konkrēto zinojums, kuri 25 miljoni ir vajag piešķirt šo gadu un ātri jāpieņem lēmumu, jo no gada palika pusgadu. Un ja slimnīca gribēja dabūt to naudu, tad mums ir nepieciešams kustēt uz priekšu. Noteikti ir dažādas slimnīcas, ir mazas, ir ļoti mazas, ir lielas slimnīcas un katra ir savu interesi. Un mēs nevaram ar vienu zinojumu apmierināt visiem. Līdz ar to mēs ejam uz priekšu, mēs turpināsim strādāt ar slimnīcas biedrību un līdz nākamā gada atkal būs vēl vienu zinojumu, kur arī runāt vairāk par profilu, par speciālistu un par arī kartējumu par katra traumatologa, dzemdības, anesteziologa un tā tālāk. Līdz ar to mēs ejam uz priekšu, mēs nevaram kavēt, jo tad naudu ir nepieciešams slimnīcas, lai arī būtu labāk. Ja tieši slimnīcas biedrības vadītājs teica, ka, nu, viņš tieši to arī teica, šantāžu tieši par šiem 25,6 miljoniem eiro, un viņš saka, ja, nu, teiksim, viņi nepiekrīt šādam dokumentam, tad papildu finansējums varētu tik atlikts, vai vispār tāda iespēja pastāv, ka šis finansējums tik atlikts? Finansējumu mums nav. Ja jūs atcerat, ka tā nauda ir rezervēta. Viņi nav mana budžeta kā veselības ministrijā. Līdz ar to vajag atgūt. Un mums parasti tā naudu vajag atgūt līdz jūnija sākuma. Lai pēc tam visi iet viss process un pēc tam to naudu tikt pēc tam uz slimnīcām. Līdz ar to nav laika kāvēt. Tā ir priekš slimnīcas. Mēs varam kāvēt, lai nauda arī palikt tagad arī, kad mēs dzirdējam par to, ka vajadzētu būt uzmanīgi ar budžetu, tas nozīmē tā naudu palika finanšu ministrijā un pēc tam būtu vēl sliktāk. Līdz ar to mēs palīdzām, mēs gribam sadarboties ar partneriem, lai iet uz priekšu un vienmēr būs jebkura ziņojuma neapmierina visiem. Un tāpēc mēs mēģināsim atrast kaut kā kompromisu, lai iet uz priekšu. Man ir galvenais, lai iedzīvotāja, jebkura vieta Latvijā, ja viņi tiktu uz uzņemšanu vai uz neatliekamu, saņem savu kvalitatīvu pakalpojumu. Un tāpēc mēs prasam pretē arī kaut kādu darbības no slimnīcas. Un tas ir logiski. Bet kā jūs sakāt, nu šīs iebildes, kas ir no slimnīcas biedrības, vai tās pēc būtības, tad veselības ministrija neatbalsta, vai jūs vienkārši sakāt, nu, ka tagad nav laika kavēties, pēc tam vēl būs laiks diskutēt un vienoties un saprast līdz galam? Es domāju, ka iespējams pēc būtības no viņu puses, nu, piemēram, es jums došu piemēru. Nu, piemēram, viņi runā, viņš arī runā šeit pie jums, ka ir, piemēram, tagad jauna sistēma, par ko mēs maksāsim, no uzņemšanā ir jābūt kirurgs un ginekologs. Pa nakti ir anesteziologs. Pa dienu ir anesteziologs dienas stacionārā vai intensīva palāta. Tad anesteziologs slimnīca ir. Viņi gribētu arī ieskaitot vēl vienu anesteziologs arī uzņemšana tā laikā. Tā notika liela slimnīcas universitāte klinika, bet mazas slimnīcas, kur nav milzīgu vai lielu slodzi,
tad anesteziologi, ja vajag operēt kaut ko ātri vai sīkas lietas, piemēram, uzņemšana, šajā gadījumā var arī saukt to anesteziologu no slimnīca un būtu. Tā ir, nu, un tur ir jautājums atkal par finansējumu. Ja viņš arī, tā anesteziologa, arī būtu divas vietas, tad viņš var dabūt arī par pakalpojumu no abas puses. Tāpēc ministrija sāka, veselības ministrija kolēgi man stāsti, ka mēs sākam, ja vajadzētu to anesteziologu, lai viņš nāk darīt savu darbu un par to arī saniem. Tā kā ir kaut kā interpretācijas, es sāku lielas slimnīcas ir savu interesu, mazas citādāk, un mēs mēģināsim balansēt, bet mums ir summa, ko man vajadzētu atgūt un iet uz priekšu. Un tāpēc nav nekādu šantāžu, un es uzskatu, tas ir komiska attīstība. Attīstība ar ministru vienmēr bija no slimnīcas biedrības, un tas arī, lai turpinātu, jo tas ir interesanti, lai diskutēsim un ejam uz priekšu. Kad nākamā diskusija ir ar slimnīcas biedrību? Visu laiku ir diskusija. Es saprotu, ka kolēgi vienmēr ir sazvanīšanas, ir tikšanas, ir sapulces. Es vienmēr teicu, ka mēs esam viena laivā un nevajadzētu būt es un tu. Vai es un jūs. Mēs esam kopā, lai uzlabotu sistēmu, lai Latvijas iedzīvotāji dabūtu labāku kvalitatīvu pakalpojumu. Mēs arī jautājām un aktualizējām jautājumu, cik saulaicīgi valsts norēķinās par sniegtajiem pakalpojumiem. Nu, viņš minēja, piemēram, esot bijis jāpalielina darbinieku minimālās algas pagājušā gada pirmajā kvartālā, valsts nesamaksāja, bija hokeja brīdiena, valsts nesamaksāja, ir cita piemēra, nu visur esot bijis it kā solīdz pagājušā gadā, ka par šo samaksāts. Nu, tur bija jautājumi par visu pagājušā gada par kaut kādu 70 miljonu, ko vajadzētu, lai kompensētu, jo pagājušā gada jūs atceraties, arī mums bija visiem krīze, palielinātu apkuri, elektrības un tā tālāk. Bet bija pēc tam papildus finansējums 140 miljonu eiro, kur ir piešķirt gada beigās, nu, teiksim, rudenē, un tik sadaliet to naudu. Protams, pagājušā gada bija nopietnāk un grūtāk slimnīcas, bet šogad ar vēl to 25 miljonu, es domāju, ka tomēr būs okay. Noteikti nebūs ideāli, ka mēs gribam, jo vienmēr ir trūka naudu sistēmu. Un mēs nevarēsim pa vienu gadu dot visu, piemēram, to 275 miljonu tikai slimnīcas. Mums ir zāles kompensējumi, mums ir ģimenes ārsts, mums ir daudz citas jomas, kas nepieciešam arī finansējumu. Nu, tas, kas bija pagājušajā gadā, ir grūtāk, bet šogad tomēr visi palika lētāk. Tomēr naudu no gada sākuma ir saņēma ap 50, es neatceros cipari, lai nebūtu arī klūdas, arī saņēma vienu dālu, un tagad būs vēl 25. Protams, trūkst vēl, ka visi nozari trūkst, jā. Bet nauda nekur sistēmā nepazūd? Visi tiek izkontrolēta? Tāpēc mēs strādāsim, lai tā nauda būtu efektīvi. Jā. Lai vienkārši beidzot dosim naudu vietā, kur mēs zinām, ka viss būs efektīvi izlietot. Lai nebūtu tā, ka man pēc tam pārmet valdība vai finanšu ministrija, ka jūs devat naudu, un tomēr tur nav nekādas, nu, nav pierādījumu, kur tā naudu aizgāja vai viņš aizgāja pie pacienta nu, pa taisni. Viens no jūsu tādiem lieliem solījumus, ko es domāju, daudz iedzīvotāji ir cer, ir par to, ka samazināsies šīs te zāļu cenas, par to modeli un par tiem iespējamiem scenārijiem, kādā gatavībā šobrīd tie ministrijā ir un kad tad mēs varam gaidīt rezultātu? No, protams, man ir, kā jūs redzēt, slimnīcas, primāra aprūpe, ģimenes ārsts, mums ir 4-5 milzīgi teiksim, projekti vai reformi iet kopā, paralēli viņi vajadzīgi, tāpēc cilvēki vairs neko nesaprot. Abo man ir tikai runa, un mēs neredzam rezultātus. Iztermiņā, es vēl atkārtoju, mērķis, ka rudeni ir nepieciešams ieviest jaunu sistēmu, kas palīdzētu Latvijas iedzīvotāju, katrā Latvijas iedzīvotāju, kurš pērk vairāki medikamenti, vai tas ir pensionāri, vai tas ir es, vai tas ir jūs, samazināt rēkinu un samazināt naudu 15-20%. Tas ir galvenais mērķis. Otrais mērķis ir noteikti ir uzlabot birokrātiju, samazināt un kļūst par elastīgumu. Tas ir otrais. Un trešais mērķis ir, protams, zāles pieejamība. Un zāles pieejamība arī laukos. Tad līdz ar to mēs arī domājam paralēli par mazas aptiekas laukos, lai vienkārši cilvēki var tikt laicīgi pie savu medikamentu. Un tātad ir vairāki modeli, vairākas varianti. Mēs runājam, mēs vingrojam kopā gan ministrija, gan arī ar nozari. Nozari par pret visi, protams, ir logiski. Mēģināsim piedāvāt kaut ko, lai mēs varam iet uz priekšu, bet mums jebkurā gadījumā līdz 1. jūlijā ir tas uzsēnojuma modeli ir jāpieņem. Obligāti, lai viņš stājas paka rudenī. Tā kā jebkura modeli, kas varētu būt, vai tas arī ir, vai tas ir procentuāli kaut kādu, teiksim, mēs ko mēs darījam? Mēs piedāvājam fiksētu uzsēnojumus gan aptiekas, gan arī lielturgotāji. Mēs paņēmam pārējie pelni un dosim iedzīvotāji. Tas mums ir ļoti.
ļoti, ļoti svarīgi. Un jebkura modeļa, kas varētu nākt ar kaut kādas līdzīgi, piemēram, Igaunija vai cits valsts pasauli, tas neietekmē uz iedzīvotāju kabatinu. Tas otrādi. Tas palīdzēt, lai beigu beigas galvenais man, tas rēkin, kad jūs maksāsiet, lai viņš būs mazāk 15-20%. Ļoti ceram, tas ir tas mērķis. Tas ir tas mērķis, un tas mēs gribam darīt. Un es gribu atvainot no cilvēkiem, ja kāds dzirdē par kaut kādas piemaksa un ir uztraukums. Jā, tas arī ir modeļa iekšā, tā ir piedāvājums. Un ja arī mēs pieņemsim tādu līdzīgu, piemēram, 75 centu, jā, tas visi būtu izstrādāt tāda veidā, jebkurā gadījumā tas zāles būtu lētāk par 15-20%. Mēs maksāsim lētāk. Noteikti es gribu šeit runāt, ka 1 vai 2 eiro vai 3 eiro medikamentu cena, tur nebūtu iesaistīt šitā modeli, jo mums mērķis ir 6, 7, 10, 15, 20, kāpēc cilvēki brauc uz Igauni un Lietuvu, lai būtu uz tā dargāko medikamentu to lielāko atlaidi, vai ne? Līdz ar to mērķis uz to, lai kopējā rēkina Latvijas iedzīvotāji, pensionāri, kompensējami medikamentu, nekompensējami medikamentu būtu lētāk. Un mēs darīsim visu, lai to realizētu. Farmācijas nozardušiem pretojas? Nu, es saku, protams, visi ir pret. Viņi neviena modeli neakceptē, jo visi ēd kārtīgi no viņu pelni. Tā pašā laikā ir jāatrod veidu. Kā tikt pie mērķi. Un mērķi man ir skaidrs. 15-20% mazāk. Tas dod iedzīvotāji diezgan sajūtu. Tātad rudenī. Un tas arī vajadzētu, jau 1. jūlē ir pēdējā laika, kad mums iesniek ministra kabineta, ministra kabineta noteikuma grozījums, un tad, lai viņš stāja spēkā no rudenī. Bet, protams, ir daudz lietas, ko mēs ņemsim. Tagad tulīt arī iet pēc divām nedēlām kompensējam zālu sarakstu paplašināšanu. Tā kā mēs arī 15-20 miljonu eiro iet, lai arī paplašinātu to kompensējumu sarakstu. Un plus mēs pieņēmam dažas nedēļas atpakaļ, mēs palielinājam, kompensējam viena grupa iedzīvotāji, 250 tūkstoši iedzīvotāji. Mēs palielinājam to kompensējumu no 50% uz 75%. Tā kā cilvēki vēl nejūt, bet sakot ar 1. jūlē kaut kas sāk parādīties, un rudeni mēs visi varam jūst, ka tiešām tā reforma sāk darboties. Jā, Saimes komisija nonākus finišu taisnē ar alkohola aprits, ierobežojumiem visu lemto komisijā tagad, protams, neuzskaitīsim nozari, gan vēl pieļauj diskusijas pirms trešā lasījuma. Vēl par to jābalso Saimā. Es sakiet, kad varēsim runāt, ka Latvijā alkohola patēriņš ir mazinājies un ka Latvija vairs nav zeme, kas dzer? Es domāju, ka ja mēs ja tagad redzam, ka mēs ejam uz taisnu uz to otru lasījums, tad jā likums pieņem šo gadu rudeni. Tad ir arī jādod kādu laiku visticamāk. Nu, es domāju, ka ar nākamā gada beigam vai aiz nākamā gada nu, šī likums, ja stājas spēkā, tad viņam kaut kādu laiku jāgaida, ka tiešām Latvijas iedzīvotāji sāk tērēt mazāk alkoholu. Jo mēs redzam, ka Lietuvā tas jau nu, gada laikā, mēs redzam, ka viņi patēriņš ir samazinājies un tas arī ir pozitīvi, jo jebkura vairāk alkoholu nekā vajag, tas ietekmē arī cilvēkam veselību. Jā, bet visi puses saka, tas ir kompromiss. Nav jā cēt kaut kas daudz nu, skaidrāk? Nu jā, problēma vienmēr tā ir, ka tev ir milzīgi lielu pretinieku vai tirgotāji vai lobby, saucam, ka mēs gribam, un arī ir arī spiediens uz deputātiem, ir katram savā ir taisnība, un līdz ar to vienmēr meklē risinājumu, lai iet uz priekšu. Jā? Bet es uzskatu, ka vismaz vienalga, ko tik pieņemt ar to likumu, ir labāk nekā nepieņemt neko. Jo mēs redzam, ka problēma ir Latvija ar dzīves veidu. Jā? Veselības veicināšana Latvija ir nākama projekta, ko es gribu paņemt sakot ar jūniju. Tā ir otrais mērķis manas darbības, lai cilvēki dzīvo ilgāk un veselīgāk. Vai to visu var paspēt, droši vien jautājums? Es senšos, mēs strādājam ļoti daudz. Ko daudz dažādas aktualitātes un izaicinājumu veselības nozarē. Paldies, ka arī, kas šorīt skaidrojāt paši. Paldies jums. Paldies, veiksmi darbos. Veselības ministrs Hosams Abu Merī šorīt pie mums.